Paldies! Paldies, jā, tad tagad mēs dosim vārdu no Balts ieņēmuma dienesta pārstāvēja Andželikai Zeltiņai, lai pastāstītu, kāds ir tas redzējums no Balts ieņēmuma dienesta puses un varbūt kāds, ko jūs visus varat komentēt. Sakot, šodien es jums pastāstīšu par attaisnējumu dokumentiem un biedriem gada pārskatumu. Pirmkārt, lai kvalitatīvi aizpildītu gada pārskatus, un nopelnot attaisnējumu dokumentus jāņem vērā sekojošu normatīvu aktu. Biedrību un nodibinājumu likums, reliģisko organizāciju likums, nu, un tas attiecās uz reliģiskām organizācijām. Likums par grāmatvedību, attiecībā par attaisnējumu dokumentu noformēšanu, tad jāņem vērā vēl noteikumi numuru 585. Noteikumi par grāmatvedības kārtošanu organizāciju. Nu, biedrību gada pārskatiem, protams, noteikumi par biedrību un nodibināju ārvadību gada pārskatiem noteikumi numuru 808. Šeit ir aprakstīta visa gada pārskata struktūra, sastāvdaļas, iesniegšanas termiņi. Tālāk, tā kā mums saprotu nav reliģisko organizāciju pārstāvi, tad nākamos noteikumus nepieminēšu. Nu, protams, arī pie attaisnējuma dokumentu noformēšanas jāņem vērā arī ministra kabineta noteikuma numuru 587, par kārtas operāciju uzskaits noteikumi. Kas biedrībā, mēs ticamāk, varētu arī nebūt? Biedrībām ir kas. Viņš saņemot biedru naudas noformē, kas ieņem ordinārus. Okay. Nu, ir diezgan saistoši. Tālāk atsevišķi par attaisnējumu dokumentiem, lai jūs saprastu vispār, kādām jābūt attaisnējumu dokumentiem. Attaisnējumu dokumentus varētu iedalīt divos veidos. Ir ārēji attaisnējumu dokumenti, tie attaisnējumu dokumentus, kurus sastāda cits uzņēmums. Jums, piemēram, piesūta kāds rēķini par pakalpojumu sniegšanu, lai jums būtu saprotamā. Varētu arī uzskatīt par ārēju attaisnējumu dokumentu arī tādu dokumentu, kuru, piemēram, biedrībā sagatavo kādai konkrētai sabiedrībai vai citai biedrībai par noteiktu pakalpojumu vai par kaut kādu veidu sarunisko darbību. Tālāk ir otrs veids ir iekšējie attaisnējumu dokumenti. Un tie ir visi tie attaisnējumu dokumenti, kurus sastāda pati biedrība savā biedrībā. Piemēram, kas ieņem orderi, izdevuma orderi, avansa norēķi un tā tālāk. Tālāk, protams, lai mēs veiktu kvalitatīvu ierakstu grāmatvedības reģistros, jābūt arī noformētiem atbilstošu likumā par grāmatvedību 7. Pantam attaisnējumu dokumentiem. Šajā pantā ir noteikti attaisnējumu dokumentu rekvizīti un sevniecības darījuma apraksts, kādam jābūt. Ņemot vērā šos te visus noteiktos rekvizītus, ja mēs šos te visus rekvizītus uzrādām attaisnējumu dokumentiem, tad uzskatām, ka attaisnējumu dokuments noformēts pareizi. Vēl, ja mums rodās biedrībās kādas preču piegādes vai pakalpojumu sniegšanas, tad, protams, papildus jāuzrāda attaisnējumu dokumentā arī ministra kabineta noteikumos 585. Noteiktie rekvizīti. Tālāk par rekvizītu paraksts. Papieru dokumenta veidā noformētiem attaisnējumu dokumentiem jāievēro dokumentu juridiskā spēka likums, kurš nosaka, ka ir obligāts paraksts. Elektronisko dokumentu sagatavojot ir jāievēro atkal elektronisko dokumenta likuma prasības. Šajā likumā ir noteikti, kā jāveido elektroniskie paraksts un kā tas jānoformē, lai būtu viss pareizi noformēts paraksts. Pārsvarā jau ļoti daudz, tad mūsdienās arī noformē elektroniskos dokumentus ar elektronisko parakstu. Tālāk, kādi var būt attaisnējumi dokumenti bez paraksta? Piemēram, papīra formā sagatavot dokumentu kopiju, kuru mēs, piemēram, nosūtam elektroniski senētā veidā vai par faksu kādai citai biedrībai vai kādam klientam. Šeit tad var nebūt paraksts, jo pats par sevi dokuments ir nokopēts un vienkārši nosūtīts tehniski elektroniski. Piemēram, es esmu šeit minējis
vienmēr rēķinu, ka nosūta pakalpojumu sniedzējs rēķinu samaksāšanai. Šeit var būt. Protams, arī jābūt pamatojumam, juridiskajam līgums, kurš pamato, ka var nosūtīt šādu veidu dokumentu. Tālāk mums ir skaidrs un bezskaidrs naudas avansu izlietojums. Šeit ir tāda veida attaisnojuma dokumenti, kurus mēs, piemēram, iegādājamies kādas kancelējas preces. Šeit es esmu minējis kā piemēru viesnīcas izdevumu, ja gadījumā biedrības pārcels brauc kādos komandējumus. Tad, protams, iesniedzam grāmatvedībā attaisnojuma dokumentus. Un attaisnojuma dokuments plus avansa norēķins ir tā kā viens kopums, kuru varētu uz kuru pamatu varētu veikt ierakstu grāmatvedības reģistros. Tālāk var kašas čekiem. Viņas kamerat noteikumās 585. Ar 7. Printu punktā ir noteikti, ka kasas čeks var kalpot kā izdevuma apliecinošs dokuments. Protams, kasas čeks šajos gadījumos nevar uzskatīt par attaisnojumu dokumentu, viņš atkal ir jāiesniedz grāmatvedībā, un tad plus, kā iepriekš minēja avansa norēķins, tad tas būs viens kopums, kur uz kā pamatu varētu veikt ierakstu grāmatvedības reģistros. Tātad kasas čeku var izmantot par naudas izdevumu apliecinošu dokumentu, ja ir visi attaisnojuma dokumenta rekvizīti, kā jau iepriekš minēja grāmatvedības likuma 7. Pants un 585. Noteikumu papildus rekvizīti, ja tādi ir nepieciešami. Ja, protams, kasas čekā trūks kādu rekvizīti, pievienojumi kvīts. Šeit gribu uzsvērt to, ka kvīts nav obligāti reģistrējumi vidi. Šeit ir brīva formas kvīts ar nosaukumu kvīts un ierakstu. Rekvizīts, protams, jābūt atsaucēja arī uz kašas čeka datumu un numuru. Nu, arī pastāv tādas iespējas, kad par mazām kasas čeka summā var arī rekvizīts ierakstīt iztrūkstošos rekvizītus un arī spiedolu. Šeit jau arī var būt kasas čeks, kas par uzskatām par pievienotās vērtības rēķinu, tas jau atkal atbilstoši pievienotās vērtības nodokļu likumam noteiktajām, bet diezgan maz ir biedrība, kas ir tieši pievienotās maksātājus. Šeit arī ir kasas čeks, kas var būt bez kasas aparātu līdzdalības, tas ir, piemēram, varētu minēt tās autostāvvietas ir. Tur mēs norēķinājums, tur jau nav nekasas operātoru līdzdalība nekārši šādos gadījumos. Varbūt arī ne visi attaisnot dokumenta rekvizīti. Protams, iesniedzam grāmatvedībā un atkal tiek noformēts avansa norēķins un šāds kopuma pamata mēs veicam ierakstu grāmatvedības reģistros. Protams, varbūt arī gadījumi, ka arī ārvalstīs radušies dažādi izdevumu apliecinošu dokumentu. Šādus, protams, arī mēs iesniedzam grāmatvedībā, un lai veiktu ierakstu grāmatvedības reģistros, var noformēt iekšēju attaisnojumu dokumentu, kuru mēs atspoguļojam iztrūkstošos attaisnojumu dokumentu rekvizītus, un veicam ierakstu grāmatvedības reģistros. Šeit par kvīti, nu šai kvīti ir obligāti jābūt reģistrētā vidā grāmatiņām, un izsniedzot šādu kvītu varam izsniegt par saņemtajiem ziedojumiem. Par anonīmajiem ziedojumiem šādu veidu vidu reģistrēto kvītu neizsniedzam. Kasas ieņēmuma orderi mēs noferēmējām tādos gadījumos, piemēram, ja ir tās ziedojuma kastītes. Protams, mēs dienas beigās saskaitām šos te ieņēmumus un mums, lai mēs ieģistrētu, reģistrētu grāmatvedībā, ir vajadzīgs nepieciešams attaisnojuma dokuments. Mēs, protams, noformējam, kas ieņēmuma orderi. Kāds izskatās šis? Kas? Kā izskatās šis dokuments? Kas ieņēmuma orderi? Viņa var, jā, arī tāds. Jūs tāds izsniedzaties? Nē. Tāds ir nopērkama kancelējas preču veikalos, grāmatnīcās.
Tās bija stingrās uzskaitas. Nē, nē, viņas var nopirkt atsevišķi veikalā. Nejauciet ar kvītīm, ar tiem jā, jā. Kvītis ir, ko iepriekš, ja minēju? Jā, iepriekš. Iepriekš, tās ir nopērkamas grāmatnīcā. Un vienkārši var arī viņas elektroniski tagad reģistrēt, no atskaitas ir arī elektroniski. Jums, jā. Jā. Grāmatiņu uzreiz, jā. Un tad viņu vienkārši. Jā, ireģistrē, un pēc tam tad arī atskaitas, bet atskaitas jāsniedz tikai elektroniski. Tā ir tikai uzskaitas, tā kā kvalitīt, jā. Jā, jā. Nē, bet tieši ar ziedojumu kastītes, tos ziedojumus nerkst kvītīt? Nu, no, stingrās uzskaitas kvītis neizsniedz, jo nevar pilnībā aizpildīt tos rekvizītus. Nu, es tā arī rakstu, ka vanu vienu ziedojumus. Tāpēc, tā, bet jums, vai tā jau jums sniedz, no jums ziedotājs? Nu, tā kā, nu, atveram to kasti un ierakstam. Nē, nē, tā ir kasti, nē, nē, nē. Par šo te neizsniedz darījumu, atveicinošu kvīti. Nā, jā, no formē jums ir kasti, ieņem otrs, kā nākamajā slaidā. Bet, nu, viņš kaut kur vismaz bija pieregistrēt. Es jau pareizi. Jūs grāmatvedībā reģistrējiet iekšējos dokumentus. Nu, jā, bet... Kasti ieņem apdarījumu. Nu, jā, nu, kaut kas parakst nu, jā, nu, uz tā pamata jums ir, uz tā pamata ieriģistrēt grāmatvedības reģistrējums. Jā. Nu, kaut kas, nu, jā, jā. Nu, kā tā. Nu, jā. Nu, jā. Nu, un, protams, par saņemtajām biedrādām ar mēs noformējām, kas ieņem veids biedrādām ienākas. Varbūt vēl atrapēties ziedojumiem, kā rīkoties, ja ienāk bankas kontā vienkārši ziedojums? Nu, tad jums bez būs... Ienāk ziedojums bet... no fiziskas, juridiskas, jā, vai... Jo, fiziska persona, vienkārši ir sniegi ieskaitļus. Nu, tā jūs ieriģistrējāt uz tā pamata arī grāmatvedības reģistros, uz konta izrakstu pamata. Jo tur jums būs visi rekvizīti. Es arī uzskatās par attaisnēm dokumentu. Bez skaidrā naudā jums ienāk. Jo tur ir kāds, kas jums pārskaita. Jā. Jā. Un tad tur ir vajadzīgs kaut kāds vēl papīrs atsevišķi? Nē, nē, nevajag, kas ir jūs. Pats par sevi. Jā. Un viss ir šī ļoti stāvu, un kas man ir? Jā, jā. Jā, vēl var grāmatvedībā noteikti no to apliecināšanas kārtību, tā kā es minēju, ka paraksts, lai būtu juridiskais spēks, tad var noteikt, kā, kurš apliecinās. Nu, vienkārši, kad visi rekvizīti atbilst, ir atbilstot grāmatvedības likumam, man vienkārši parakstās. Lai būtu juridiskais spēks, attaisnēm dokumentiem. Jo pie tā privāta persona, kas ir ziedojis, viņa to ziedojumu drīkst iekļaut arī savā gada deklarācijā kā ziedojumu. No, jā, jā, jā. Tad viņai būs tas tāds dokuments. Tikai tādās kā labu organizāciju. Jā. Tālāk varbūt pārēsim par grāmatvedības organizēšanu. Grāmatvedības reģistrus var kārtot divkāršā ieraksta sistēma, tas pēc uzkrāšanas principa. Un var arī kārtot vienkāršā ieraksta sistēmā. Tas ir pēc naudas plūsmas principa. Tas ir kasas princips, ieņēmums reģistrēt tad, kad ir saņemts un izdevums tad, kad tie ir izdoti. Bet nu, viena piebilde ir tas, ka vienkāršo ierakstu var kārtot tikai tie, kuriem nepārsniedz zemeslāpa darījuma. Apgrozījums 40 000 eiro, jo nepārsniedz, tad var līdz ko pārsniegt, tad jāsāk kārtot grāmatvedību divkāršā ieraksta sistēmā. Visi tie divkāršā ieraksta sistēma kontu plāni, visi, kā jau divkāršā ieraksta sistēmā, visi reģistri un tā tālāk. Atvieglojums, gan sarežģīti. Atvieglojums vienkāršā ieraksta sistēmā ir tādi bijuši gadījumi, kad pārsniedz iepriekšējā pārskatu gadā nepārsniedz 40 000, bet kārtējā pārsniedz dēļ viena gadījuma. Varbūt ir pārdots kāds nekustamais īpašums. Tādos gadījumos var turpināt kārtot grāmatvedību vienkāršā ieraksta sistēmā. Satanās, ka nozīmē tā atsauc, jāņem vērā visus ieņēmumus. Visus ieņēmumus, kas jums ir radušies viedrībā. Attiecībā no zemeskās darbības darījumiem. Jā, gan kārtējā, gan iepriekšējā pārskatu gadā. Zemeskā darījuma visus. Viedu naudas, viss, kas ir. Un šiem ir tie projektu līdzekļi? Projektu līdzekļi jau var... Jā, viņi neskaitās, kā ieņēmumi. Viņi ir to atsevišķā sailēs, stāvās stāstīt. Ieņēmums nav to atsevišķā, kuras jāuzrāda ieņēmumu izdevumu pārstu.
Tā, nu, protams, strauji tuvojās gada pārskatu tiesnošanas termiņš. Tas ir 31. marts. Un tādēļ vēršu uzmanību, kad varu iesniegt gada pārskatu gan elektroniskā deklarēšanas sistēmā, gan vēl var iesniegt arī papīra veidā. Elektroniskā deklarēšanas sistēmā mums ir veidlapas pieejams, kuras var aizpildīt, kuras uzreiz rāda vai no matemātiskas kļūdas, vai ja ir kādas kļūdas, uzreiz var izlabot. Bet nu, papīrā, ja iesniedzot, tad tur kamēr ievada inspektori, tad kamēr atrodas kļūdas, tad jāinformē pilkans biedrības, un tad var precizēt gada pārskatu. Tas aizvien vairāk laika. Šeit es jums norādīju, kā vienkārši atrast gada pārskatu. Protams, vajag pievērst uzmanības to, lai izvēlētos pareizo periodu. Citreiz neizvēlās pareizo taksācijas periodu, un līdz ar to arī rodas kļūdas. Protams, gada pārskatu veidu pareizo. Tad arī var iesniegt. Protams, biedrības gada pārskats jāpārbauda ar revīzijas institūcijai. Biedrība izvēlē ar lēmu pieņemtē viens vienotam revidentam. Tiem, kam ir piešķirts sabiedriskā labuma status, organizācijas status, un ieņēmumi pārsniedz 800 000 eiro, tad ir nepieciešams obligāts vērināt ar revidentu pārbaudi. Ieņēmumi nozīmē visi? Visi. Arī dāvinājumi, arī ziedojumi, arī saimniecības. Mums tie ir atsevišķi norādāmi. Ieņēmumi tiesību biedru naudas, ja ir kādas saimnieciskas... Arī projekti? Projekti arī atsevišķi ailē, tos ir kā ne. Jo jūs vēl saviņus izlietojat konkrētiem mērķiem. Es nekomēr tas ieņēmumi ir satiekts. Nu, tas neatiecas mums projekti, ne? Nē, tas neatiecas. Tas ir sabiedriskā labuma organizācija. Tur ir speciāls status. Piešķirts, kas tieši veids, nu... Viņam dar to visu pašu? Tiem ir savādāk. Savādāk, tas jau papildus atskaita, arī jau iestīns. Nu, tas viss, kas citiem, tikai vēl papildus atskaita? Jā. Tālāk par gadu pārskatu sastāvdaļu. Ja pārsniedz 40 000 eiro, tad ir jāiesniedz bilance, tā ir noteikti šīs schēmas, tajās ministras kabineta noteikumos numuru 808. Pielikumu. Pirmais pielikums bilance, tur kontu schēma. Ieņēmu izdevumu pārskats 2. Pielikums, ziedojumu dāvinājumu pārskats 3. Pielikums un detalizēta informācija par izvietotajiem ziedojumu dāvinājumiem. Nu, un vēl ziņojums. Ja ir sabiedriskā labuma status piešķirts, tad ir vēl iepriekšējā darbības pārskats un tuvākais plāns. Viņš ir daži vārdi pazudušu. Tiem, kam nepārsniedz 40 000 eiro, tie, protams, tie, kas skatā to vienkāršu ierakstu sistēmu, tie iesniedz ieņēmu izdevumu pārskatu ziedojumu dāvinājumu pārskatu un detalizētu informāciju par izvietotajiem ziedojumiem un dāvinājumiem. Ceturto pielikumu. Reliģiskās, saprotu, nebija reliģiskām diezgan līdzīgi viss pārskatu sastāvdaļas, tikai viņiem ir pielikums. Tālāk bilans. Vai vajag sīkāk sāstīt par bilansu vai vienkārši? Jā. Jā? Bilans tie. Pēc jautājums ir tāds, piecēlētās sastāvdīgās, ir jāuzdāda atsviči finansējumi un dotācija. Jā. Bet es tā kā tajā ailītē neredz, kā to var ilgt. Kurā ailītē? Nu, taisot, kad pārstatu EDS-ā. Nē, te nav atsevišķi norādītas, tad vajadzēja būt. Un šādā gadījumā, ja piemēram ir šāds jautājums, tad ir, vai jūs varat pateikt, kuru var vērsties vai sūtīt vai zvanīt konsultantiem? Konsultantiem, informatīviem. Es domāju, ka nav jāatdala finansējumu un dotāciju. Ir jāatdala. No kā tu mēs zināsim, kas es ir pa finansēm. Jums jāzvana vai uz informatīvā tālumu, vai jāraksta uz nodokļu, nodokļu pārvaldes lietvedību. Jāiesūta jautājumus. Un tad arī atrisinās. Ja viens jautājums nepaliek neatrisināts, cenšamies atbildēt jūs. Tā.
bilance tā tad mums sastāv no aktīvu pasīvu. Protams, šim tie kopsumam jābūt vienādam, lai nebūtu atšķirības savādāk. Arī iesniedzot gada pārskats bieži vien nesakrīt šīs stundas un veidojas kļūdu. Tātad bilance sastāv no ilgtermiņa ieguldījumiem un apgrozījumiem līdzekļiem. Ilgtermiņa ieguldījumi ir sīkāk vai iekstāstīt. Ja? Interesanti, jā. Tas ir tik sīkšķi. Tas ir akcija, kur vienkārši spokt. Kaut? Tas ir akcija, kur tas ir... Vai interesē, nu, cik interesē šis jautājums? Cik padrīt bija? Nē, jūs tā kā, tas būs aktuāli. Tas jau vairāk sarstība. Tas jau rodās, tad jautājumi, ka to, to darbojās, un tad varbūt vairāk mums atbalsta neiedzināties. Jā, tad mēs droši vien bilansē iesim pāri. Es domāju, ka tam Ieva arī ir šeit un praksējušām, tad balsoties to, ja tas, ja tu zini, kas no pieredze strādāja ar nevalstiskām organizācijām, ko ir būtiski zināt, tad to arī vienas akcentēt. Jā, no prakses tieši. Ieņem izdevumu pārskatā pats par sevi jau pārskats. Tātad šo te pārskats sniedz gan tie, kas kārto divkāršo ierakstu, gan vienkāršo ierakstu. Šeit pats par sevi pārskats jau nosaka, kas šajā pārskatā jāuzrāda. Tātad visas biedru naudas, iestāšanos naudas, saņemtie ziedājumu dāvinājumu, saņemtās dotācijas arī ja, no valsts un pašvaldības, kas saņem. Ieņēmumi no saimnieciskās darbības, nu citreiz ir kāds pakalpojums sniegts par maksu vai kā. Tad arī, kas no Eiropas Savienības fondiem saņem tie līdzekļi, tas ir jānorāda tātad šajā ailē no Eiropas Savienības ekonomikas domas, citām ārvalsts fondiem saņem tie finansējumi šeit jānorāda. Protams, visu šo te mēs pārskatu veidojam pamatojoties grāmatvības reģistriem. Noslēdzot grāmatvības reģistri, protams, mēs šīs te summas viss arī šeit rakstam pārskatām. Tas nav tā, ka saņem summas reiz pārskatā, tas viss veidojas no grāmatvības uzskaitas. Citi ieņēmumi šeit varētu būt, tad, ja piemēram ir saņemt ārvalsts valūtā kādu ieņēmumu vai kas tad pārkonventējot eiro, tad rodas starpības, ja ir palielinājums, tad uzrādām citos ieņēmumus. Izdevumi, protams, rodoties ieņēmumiem, rodas arī izdevumi. Materiāla izdevumi tie pārsvarā biedrībām. Algas, tās ir brutālgas šajā, šeit mēs sociālās apdrošināšanas maksājumi. Nu, un, protams, ja ir kādi pamatlīdzekļi nekustamie īpašumi būs vai ēks vai transportlīdzekļi, protams, mēs aprēķinām analītiskajos uzskaits reģistros pamatlīdzekļu nolietojumu, līdz ar to arī ir aizpildēm nākamā aila. Nodokļos ir tāda norāda, ka vajag sīkāk it kā norādīt. Piemēram, ja ir nekustamā īpašuma nodoklis, tad būtu izdevumi pa veidiem ēka, būve un zeme, piemēram, lai viņš saprotams, par ko šeit nodoklis maksāts. Protams, beigās mēs aprēķinām, cik ir ieņēmumi izdevumi starpība, un ja ir ieņēmumi lielāki nekā izdevumi, tad mēs, ja ir vienkāršā ieraksta sistēmā, mēs katrai grāmatību, tad mēs veicam analīzes uzskaitas reģistru, kur mēs, bet nu, ja ir divkāršā ieraksta sistēma, tad mēs šo te pārsniegumu ieņēmumu iekļaujam rezervas fondā. Pēc tam jau attiecīgi izlietojam vai pamatu fondos vai mērķu fondos. Tas ir to biedrība pati izlem, vai kas ir noteikti statūtos, vai nu pieņem lēmumu, kurš šos te ieņēmumu pārsniegumu izmantos kādiem mērķiem. Šeit es minēju ziedojumu veidus, un tad šeit ir dažādi veidi. Tā vienkārši jums zināšanā, kāda mēdz būt. Protams, ziedojumu dāvinājumu pārskats ir jāizpilda. Katrā pārskatā jānorāda atlikumu pārskata gada sākumā un visi ziedojumi, kas ir saņemti pārskata gadā. Pārskats gadā saņemto ziedojumu dāvinājumu kopsumus. Kā arī ir vispārējie ziedojumi jānorāda un arī noteiktiem mērķiem saņemtie ziedojumi. Šeit arī visas kopsumas, saprotams, statūtos paredzētiem mērķiem uzņēmumiem, ja ir sabiedriskā labuma status, administratīvie izdevumi, šeit pārsvarā visvairāk ir izdevumi attiecināmie.
Protams, šeit ir tabuliņi, to, ko es minēju pie gada pārskatu sastāvdaļām. Šeit ir norādīts, lai jūs zinātu. Viņa arī ir minus kaminieku noteikuma 808. Arī kā pielikums. Un arī detalizētāk ir aprakstīts, jo nemēdos 55. Viens prim punktā ļoti detalizēt, kas šeit ir jānorāda. Tas ir 4. pielikums. Šeit par administratīviem izdevumiem, kas bija, ko jau minēju pie ieņēma izdevuma pārskata. Mums, protams, šīs prezentācijas tiks nosūtītas, tad arī šeit varēsiet alasīt, protams, arī noteikumos sīkārtības. Ziņojums tātad ir jāiesniedz tām biedrībām, kuras kārto grāmatvedību 2000. Protams, apraksta visu vispārīgu informāciju, visus mērķus, uzdevumus un finansiālo stāvokli. Nu, reliģiskām ir pielikuma ziedojuma.